Čau, raidījums Kivī ir atgriezies ar jaunāko epizodi, un, ja pareizi atcerieties, tad mēs pagājušo nedēļu bijām Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Savukārt šodien mēs atrodamies Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā, kurš pēc rekonstrukcijas izskatās lieliski. Es tiešām nebrīnos, ka šeit bija aptuveni 20 tūkstoši cilvēku atklāšanas dienā. Kādā šeit cik šobrīd skatās mūsu? Man nav nejausmas, bet ir laiks skatīties, kas šīs dienas raidījumā. Jūriņi prasa smalku tīklu, kuģītis ciešu kontroli. Kā pareizi šķirot atkritumus, skriešana lielā salā un iedot bītu vecīt. Ārte, cik es saprotu, es vairākas reizes devies kruīzes braucienos uz Zviedriju. Aptuveni cik? Tā jāpadomā 5 reizes. Un vai tu esi ievērojis ko neparastu? Nu, ja tā padomāt, tad īstenībā jā, man tikai vienu reizi ir pārbaudījuši personu apliecinošus dokumentus, un koferi vai somu vispār nekad nav pārbaudījuši. Ko? Nestāst. Man lidostā vienmēr pārbauda gan somas saturu, gan pasi, gan biļeti, pilnībā visu. Nu, man nekad nav pārbaudījuši īpaši neko, un es neesmu vienīgais, kurš to ir ievērojis. Droši visiem ir pirmajā vietā, bet kā ar došanos kruīzā? Varbūt tomēr drošāk ņemt tālkā savu laivu un doties braucienā pašam. Es nesen braucu ar Tallink prāmi, un tas, kas mani ārkārtīgi pārsteidza, ka nenotiek pilnīgi nekāda pasažieru drošības pārbauda. Ne robežsardze, nekāda drošības kontrola, pilnīgi nekādas ej, nes, ko gribi, dari, ko gribi. Principā, ja uzskata, ka lidmašīnām šī pārbauda, tāpēc, ka cilvēki ir slēgtā telpā, ka augstu gaisā nekur nevar izglābties, Tam gribas jautāt, a kā tad es no tāda kuģa varētu izglābties, ja tur būtu uzkāpis kāds terorists ar spridzekli. It kā tur kaut kāds tāds skeneris, ar kuru varētu pārbaudīt, kas ir čemodānos, it kā tur ir, bet nevienam jau viņa neliek tur neko uzrādīt. Viņš ir vienkārši stāv kā dekorācija. Uzreiz vārši, jau var kāpt iekšā? Mēs jau varam kāpt iekšā, ja? kaut kāda drošības pārbauda arī te ir? Drošības pārbauda jums ir kaut kāda? Nekur var droši nest spridzeklī, nekas nebūs. Nekas. Nopietni? Nē, nu, es vienkārši domāju. Nu, jums vairāk. Nē, es zinu, ka kāpi lidmašīnā, nu, tad tur pārbaudi, vai tev lidīmā nav ierocis, vai spridzeklis, vai kas. A uz kuģa neko? Muļtai nav. Nekā jums te nav? Tā kā tramvajā viss kāp iekšā. Noskannēm biļetīti, nopīkstina un kāp iekšā tā tramvajā. Nu, labi. Lai noskaidrotu, kurš atbildīgs par pasažieru drošības kontroli, sazinājāmies ar valsts policiju, kuri norādīja, ka par drošības uzturēšanu atbilda prāmju operātori un šobrīd nav prasības pēc regulārām pārbaudēm, kā arī ieteica sazināties ar drošības policiju, robežsardzi un pasažieru terminālu. Pēc vairāku dienu neveiksmīgiem mēģinājumiem, beidzot sazinājāmies ar pasažieru termināļu darbinieku Albertu Vageli. Labdien, vai Alberts Vagelis? Kas lūdzu? Šeit no raidījuma Kivi. Es vēlējamies. Valsts robežsardze mums skaidro, ka prāmju satiksme notiek Šengenes zonā, kur attiecīgi personām, kas šķērso dalību valstu iekšējās robežas, netiek veiktas pārbaudes, taču izvēles kārtībā tiek veikta prāmju pasažieru imigrācijas kontrole. Ar drošības policiju sazināties telefoniski neizdevās, taču atbildi uz jautājumu saņēmām e-pastā, kur viņi informē, ka pamats aizdomām par terorismu nav un pārbaudes tiek veiktas izlases principa ietveros. Mums ir ļoti cieša un laba un efektīva sadarbība ar atbilstošām valsts institūcijām, tā skaitā robežsardzi, muitu, policiju, drošības policiju un citām institūcijām. Šie drošības plāni ir konfidenciāli, Tieši tādēļ, ja viņi būs atklāti, tad tos vairs nevar uzskatīt par drošības plāniem. Šobrīd valstī noteiktais drošības līmenis ir viszemākais, un līdz ar to arī ir atbilstošas procedūras šajā sakarā. Tallink par visaugstāko prioritāti uzskata cilvēku drošību, un līdz ar to viss, ko mēs šajā sakarā darām, ir saistīts visaugstākā līmenī ar cilvēku drošību.
Iestādes, ar kurām mēs sazinājāmies, informēja, ka lielāks pārbaudes šobrīd nav nepieciešams, jo valstī ir zems terorisma līmenis. Bet kā jums šķiet, vai pirms kāpšanas uz kuģa lielāka kontrola būtu nepieciešama? Katru gadu mēs saražojam aptuveni 2 miljardus tonu atkritumu. Ja šos atkritumus sauktu kravas automašīnās, tie ap zemeslodu apvītos 24 reizes. Starp citu ir tāda mājaslapa, kurā var redzēt, cik tad mēs esam saražojuši atkritumus šā gada laikā. Un vakar tie bija 300 miljonu tonu. Cipari ir tiešām iespaidīgi, bet varbūt mēs varam darīt kaut ko lietas labā, lai šo atkritumu patēriņu samazinātu. Katru dienu vidē, kurā mēs dzīvojam, tiek radīti atkritumi. Bet kur gan šie atkritumi paliek? Tie tiek atvesti šeit. Vietā, kur šobrīd stāvu, vidē draudzīgajā atkrituma poligonā Getliņa. Katru dienu šeit tiek atvestas 200 līdz 300 kravas automašīnas, pilnas ar atkritumiem. Tad ir rodas jautājums, kā gan mēs katrs pats varam samazināt savu atkritumu patēriņu. Iepriekšējos gados bija vidēji apmēram 320 kg viens iedzīvotājs, bet ir noteikti jāatcerās, ka tas ir vidējais skaitlis, un noteikti ir cilvēki, kas nu, met ārā daudz mazāk un dzīvo nu, daudz labvēlīgāk vidē. Ja viņus nesadala, nešķiro, tad viņi visi nonāk getliņos. Lai mainītu situāciju, pietiek ar mazumiņu. Sāk pašam ar sevi. Tā nolēma Sabīne, kura pieņēma izaicinājumu pirkt pēc iespējas mazāk produktu, līdz ar to samazinot atkritumu patēriņu. Jaunajā gadā es izlēmu tā kā pavadīt gadu bez iepirkšanās. Un pagājuši jau gandrīz 2 mēneši un katru dienu es domāju, kā dzīvot vidē draudzīgāk. Es pārdomāju, es krustu šķērstu visus savus pirkumus, ko es esmu līdz šim darījusi un mēģinu mainīt savus ieradumus un tajā pašā laikā arī samazināt to atkritumu daudzumu. Nu, vislabākais ir šķirot atkritumus tieši pie savas mājas un to cilvēki arī vismazāk zina parasti, ka viņiem šķirotie atkritumi tiek izvesti pa velti un ka viņiem ir jāprasa savā pašvaldībā, lai viņiem nodrošina šīs šķirošanas iespējas. Es pat izveidoju 2 tā kā miskastes mājās, kad viens ir organiskajiem atkritumiem, otrs ir tā kā visiem pārējiem. Es gribētu iet uz veikalu, drošu sirdi, nopirkt produktu, izmest ārā to iepakojumu un ar mierīgu sirdi, kad es zinātu, ka viņš tiks pārstrādāts un kad viss būs kārtībā, bet diemžēl mūsu sistēma ir tāda, ka man par to ir jādomā. Ļoti dažādi cilvēki ir. Ir cilvēki, kas šķiro un krāja atkritumus un ved apmēram savā mugursomā ar trolejbusu vai sabiedrisko transportu šķirošanas vietām un ir cilvēki, kas turpat blakus esot konteineriem nešķiro. Pagaidām ir tā, ka daudzas lietas man mājās vēl nav beigušās, tāpēc es vēl neesmu sākus meklēt tos vidē draudzīgākos risinājumus, bet piemēram, zobu pasta man beidzās, es nopirku sodu, ušuvu maisiņas, lai varētu iet pēc produktiem. Atradu mājās foršas pudeles stiklā un stiklā burciņas priekš piena un priekš krējuma, lai es varētu iepirkties un pēc tam viņas izmazgāt un atkal lietot. Vajag katram saprast, ka mums vajag neradīt šos atkritumus un mazāk pirkt. Un to, ko mēs katrs varam sākt ar sevi, mazāk pirkt. Ir jāmaina tās mūsu vērtības, kas mūsu sabiedrībā ir vai nu, tas, ka tās ir nevis lietas, bet varbūt labāk kopā mēs varam krāt tos foršos mirkļus, nevis jā, kārtējo mantu, kas varbūt īstermiņā mums sagādā prieku, bet ektermiņā mums nav uz ko atskatīties. Dzīvojot vidē draudzīgāk, šķirojot atkritumus un aizdomājoties par iepakojumiem, kuros pērkam pārtiku, mēs jau varam mainīt vidi sev apkārt. Karim ir garlaicīgi. Uzspēlējam spēli. Kādu? Es nezinu. Saucam ziemas sporta veidu. Labi sāc. Hokejs. Bobslejs. Kamaņu braukšana. Slidošana. Kērlings. Slēpošana. Skeletons. Snowboards. Paga. Biatlons. Pikošanās. Braukšana ar ragaviņām. Skriešana pusplikā minus 20 grādos. Ko tas nav sporta veids? Nu jārā ir ziem, tad ir. Nu, bet var saslimt. Varbūt tieši pretē, varbūt var uzlabot imunitāti.
Ričards, sporta entuziasts, kurš daudz ceļo un nebaidas no izaicinājumiem. Jau vairākus gadus viņš trenējas īpaši augstos apstākļos, velkot tikai tēkrekli. Interesanti bija vienkārši ieviest fitnesu, tā kā ikdienā. Un vienkārši diezgan daudz sanāca arī ceļot. Es vēlējos saprast, kā ir iespējams to visu tā padarīt, novienkāršot. Augstākais, kad es esmu skrējis, kaut kur, man liekas, bija ap mīnus 20. Tā uz apmēram uz, nezinu, 15-20 minūtēm ārā, tā uz kaut kādu ātru treniņu. Sporta ārste rekomendē netrenēties tik augstos apstākļos. Mīnus 10 grādi ir apmēram tas laiks, jeb tā robeža. Dziļa elpošana, kad tieši skābekļa pieplūda organismā, kas ļauj pēc tam, kas saka, jā, vieglāk izturēt gan sala, gan tā. Jāelpo pietiekami dziļi un es teiktu ritmiski, bet nepārāk bieži. Pirmkārt, protams, ir galvenais parūpēties par uzturu un tā, lai tev ķermenis ir, kas saka, labā formā no tā nosturu viedokļa. Ja muskuļu veids darbu, tas nozīmē, ka ir vēl nepilnīgs nepieciešams gan enerģijas ražošanas mehānismi, kas ir daudz, daudz intensīvāki augstā laikā. Daudz enerģijas tiek patērēts šai siltuma uzturēšanai, plus vēl aktivitātei, bet tas tērē ļoti daudz enerģijas rezerves. Droši vien, ka caur augstām dušām, caur meditāciju un caur vienkārši atrašanos ārā. Nolēmām noskaidrot, vai augstās vannas un meditācija palīdz pret augstumu. Lielākās grūtības mūsu reportierī sagādāja tieši augstais ūdens, jo pie tā nebija pierasts. Tas vienkārši izturība. Tas ir gan mentāli, gan ne tikai fiziski, man liekas, tas arī man mentāli trenē, kas man palīdz būt uzturēt tā kā tādu diezgan stipru mundrumu un enerģiju dienas laikā. Kā Ričards teica, viņam bieži nosalst rokas. Par rokām mēs esam parūpējušies, par pārējo mēs vēl noskaidrosim. Mēs esam meditējuši, mēs esam uztaisījuši augsto dušu, un mēs esam gatavi vingrot. Ja cilvēks tā kā sāk, ja viņš to nav darījis, tad viņam vajadzētu sākt ar pusstundu, bet ja mēs runājam par ziemas periodu, tad apmēram nu līdz stundai, es teiktu. Visi pēc tikai galvā. Ir ļoti, ļoti, ļoti drusiņa augsti. Ja visu laiku sporto un kustās un elpo un mēģina domāt no to, ka tev ir augsti, un domā kaut kādas citas domas, tad tiešām ir silti un nav augsti. Mēs jau smārā kādas 15 minūtes un ir tiešām labi. Man tie bija droši vien, ka pāris gadi, kad es tā pamazām pieradu pie kaut kāda augstuma. Un, nu, gan jau, ka arī man vienkārši var arī gēnos vai kā, ka vienkārši es to augstumu diezgan labi panesu. Mums mazē eksperimentē esam noskatījuši, ka man joprojām nav augsti, ķermenis vēl nav atzis un zosāda nav uzmetusies. Bet es jums silti iesaku, labāk nemēģināt to paši. Un neejiet ārā un nestāvot mīnus 20 grādos un necenšaties vingrot. Ja jūs neesat jau to iepriekš darījuši vai speciāli tam gatavojušies. Kas nākamais pa sižetu? Kivī dziesma. Pareizi. Pagājušajā nedēļā kultūras redakcija sarakstīja Kivī repa dziesmas vārdus. Nu, ar nelielu palīdzību no malas, protams. Un Klaids mums solīja, ka šonedēļ mēs redzēsim turpinājumu viņu projektam. Skaidrs, ka dziesmā ar vārdiem vien nepietiek, laiks komponēt dziesmas mūziku. Es šo dziesmu arī iesākšu. Mans rajons, mani noteikumi, sakam! Jauki dzīvot rajonā, tralalā, tralalā. Savākts vairākas frāzes, tā kā. Es tā noprotu. Un kas diezgan būtiski, tas jā, nu,
ir būtiski, ar kādu vārdu tā frāze beidzās. Šie vārdi šajā burtu juciklī likās tādi, pie kuriem var pieķerties. Tātad ķengaraks. Viens, viens, ček, ček. Dargie skatītāji, pagājušajā reizē jūs redzējāt, kā tapa dziesmas. Mūsu dziesmas teksts. Šodien mēs nolēmām nodarboties ar to, ka mēs šo dziesmu ierakstīsim un parādīsim jums, kā tapa arī tās dziesmas, teiksim, instrumentāls, jeb beats, jeb muzikālā sastāvdaļa. Nu, dosimies uz priekšu. Brā! Es teiktu, beats sākās no melodijas. Jā, man galvā ir... Ja es esmu šā dvēseles stāvoklī noteiktā, teiksim, visbiežāk tas ir vairāk depresīvi noskaņots, un jo bēdīgāks tev dvēseles stāvoklis, jo labāk taisās mūzika. Tas ir kā likums īstenībā man. Un no melodijas, tā teikt, man galvā ir melodija, es izveidoju melodiju, un apbūvēju apkārt melodijai visus pārējos šos bītu fundamentāļus. Es teiktu, veiksmīgs beats ir atkarīgs no daudzām ievirzēm, tā teikt, popularitāte, pats skanējums, jo man šeit ir īpaši mūzikā liela nozīme ir gaumei, jo cilvēku gaumes var ļoti atšķirties, un tā teikt, veiksmīgākais droši vien varētu būt, jo popsīgāks beats, jo vairāk cilvēku to klausās. Šī beata taisīšana man neaizņem daudz laika, teiksim, aptuveni 3,5 stundā šis beats ir pilnībā gatavs no nulis. Tā kā dziesmas nosaukums ir mans rajons, es nodomāju, kāpēc gan neuztaisīt kaut ko mazliet biedējošu un tādu bailīgu, un tad es sāku ar melodiju. Lai beats nebūtu tik monotons, es pievienoju pāris variācijas ar dažu efektu palīdzību. Lai pievienot bītam tādu mazliet ritmiskāku vērtību un padarītu dziesmu vārdu rakstītājiem darbu vienkāršāku, tātad palīdzot ar ritmu izjūtu, es pievienoju mazu šeikerīti, kas tā kā liek vairāk iejusties ritmu ietvaros. Tālāk viena no galvenajām hip-hop beat sastāvdaļām, protams, ir bass, jo jebkuram cilvēkam patīk izjust tādu smagu zemes frekvences. Basu, tāpēc pievienoju eito eitu, jeb basu. Kā tev pašam patīk rezultāts, tava darba rezultāts? Es domāju, ka beats ir diezgan labs, un to uzlabot spējas tikai dziesmu vārdi. Mums ir gan dziesmas vārdi, gan muzikālais pavadījums. Saliksim kopā un skatīsimies, kas no tā iznāks. Skaista ir jaunība, tā vairs neatnāks. Taču skaists nav mans rajons, tas skaists būt nemāk. Mans rajons no Rīgas tavu, bet tuvu sirdī tālūk. Bez tā nevar, kā bez gaisa nelēž vaļā, kā no spaisa. 15. troļuks mans limo vedus punktu gala ķengaraks man ir kā vikingiem Valhalandes dzīvoju centrā, bet tur nevajag labot bruģi notikumu centrā. Mani visi draugi sauc uz strelkām, ko īstais rajons zudis, tāpat kā daudzi pazūd. Gluži kā mans naļiks, kad man vajag to grādu dabūt. Mums katram ir savs rajons, ko mēs saucam par mājām, kā ozolam bija zoliks, tā mēs pa savi slājam, oh, mans rajons, mani noteikumi, mans rajons, mani noteikumi. Paldies Artim par izveidoto muzikālo pavadījumu, jeb bītu. Gaidiet, drīz jūs uzzināsiet, kā top dziesmas videoklips. Mans rajons, mani noteikumi, mans rajons, mani noteikumi, brā! Šo raidījumu vēlamies noslēgt ar īpašu sveicienu Zimbabves prezidentam Robertam Mugabem, kurš 21. februārī atzīmēs ar 93. dzimšanas dienu. Tas ir, es domāju, ļoti cienījams vecums, un mēs varam tikai abrīnot viņa uzņēmību, jo jau nākamgad viņš sola atkal kandidēt prezidenta vēlēšanās. Zimbabves prezidents viņš jau ir kopš 1980. Gada, kad Zimbabve ieguva neatkarību. Bet vai tu zini, kas ir kopīgs Latvijai un Zimbabvei? Nē. Laika zona. Šīs pārsteidzošās nots arī noslēgsim mūsu šīs dienas raidījumu, un ar jums mēs tiekamies jau nākamnedēļ.